Mums ir jumta telts. Super! Tiesākumā noskatieties pašu sākumu. Ir pienācis laiks, kad esmu nobriedis uz jumta telti, un es uzreiz teikšu tā, Latvijā tirgus ir diezgan interesants. Es uzreiz varu nosaukt 7, bet pētot tirgu, es nonācu pie secinājuma, ka mani interesē viens izplatītājs Latvijā nenormāli agresīvu reklāmu laid iekšā. Čau, Dīdzi! Čau! Rekur. Un tas ir Wild Camper. Kempingu un tā kā aktīvu dzīvesveidu tā kā entuziasti. Sākām, godīgi teikšu, izīrējām telti šādi. Iepatikās produkts, un tad meklējām alternatīvas. Tajā brīdī likās, ka tas produkts, kas ir pieejams, likās pārāk dārgs. Meklējām kaut ko bišķi savādāk. Nu, tad atradām labi. Priekš latviešiem, vidējā latviešā. Atradām labi piegādātāji ar sakarīgu kvalitāti. Nu, tā mēs viņu esam tā kā lēnām arī attīstījuši. Katru reizi kaut ko sūtot, esam pievienojuši kaut kādas modifikācijas, kaut ko updatējuši. Nu, šī ir offroad versija ar jumta tā kā man derēs. Jā, divvietīgā telts ar jumta reliņiem. Cieto vāku, kas ir forši. Jā, viņi var izmantot arī kā jumta bagažnieku, tur izņemot matraci ārā. Viņam nav jāņem sagas ārā, var atstāt arī spilvenes iekšā. Mums vēl pieejami 4-vietīgie modeļi, šis ir 2-vietīgais. Jaunie 4-vietīgie modeļi arī būs tādi paši ar cieto kasti un jumta bagažnieku. Principā tāds pats, tikai lielāks. Kas man iepatikās? Sānu jumtiņš. Visiem svarīgi bija sānu jumtiņš. Jā, un 2-vietīgais man sīkā ir izaugusi, Enī ir izaugusi, pārsvarā došos ar sievu vai viens pats kaut kādā vienītī. Trepes var nolikt visās vietās, viss. Un tad, kad man būs jau custom jumtiņš, pagaidām uzliksim uz šitiem te, kad custom jumtiņš būs, tad viss jau pielāgos. Tur turpinās ar bobiku braukāt, jā. Liekam? Aiziet? Liekam, jā. Tā kā jā, droši iečekojiet, kur ir Instagrams ir. Instagramā tur ir dažādi, droši rakstiet. Tur vai no Mārtiņš vai Dīdzis atbildēs, droši sakiet no Rollis. Jā, un jūs taču uz nomu arī dodat, vai ne? Šobrīd nē. Rakstiet, ka vajag nomu, gan jau Džeki ieies azartā atkal un viss sarunās. Ierakstiet komentāru, vajag nomu, un mošku sarunās viņi dabūs un aizies nomā arī. Ja jūs vēlaties iegādāties šādu te tipa telti, droši arī rakstiet un sakiet no Rolls, tur bonus viņš būs, lai būtu kaut kas, jo latviešiem vajag bonusiņu, tas arī patīkam jums, un arī kur viņiem patīkam ir. Te tagad pieliks nojumu, klāt uzreiz demonstrē man nojumīt. Jā, uzreiz saprast, kas ko kā strādā. Būs arī tāda nojumīt. Šitādi mēs arī izmantosim, lai parādītu arī jums, kas ir. Stābiņi te būs. Es lielā vējā viņam. Un šitās te gals, tad vienkārši viņu jānosien ir. Sāniem. Ideāli, pasas kādu vainu. Te forši te var sēdēt lejā, te lietas. Jumtiņš. Lietas laikā, arī saules laikā ir ļoti, ēnu vai. Jā, nē, labs. Jo šitas te nosiesies viņš šā te. Uz sāni. Jā, kapitāli, vispār, super. Nē, Džeki atsaucīgi forši malači ņemās, hobija līmenis, viss šitais ir paša nodarbojas ar copēm, vēl kaut kādām aktīvu dzīvesveidiņu. Galvenais, lai tās skrūvas paliek tajā pusē. Normāli. Jānoliek kaut cik... Tā, tagad ir jānoliek tā, ka uz priekšu jāstum, lai man... Lai tu var paganāt. Tas bija gals tikko, ne? Vai vēl taisās tam brīdī? Viņš jau pats baigi taisīties. Šitā. Jumta telts ir uzlikt, tagad tikai jādodās dabā. Nu, ko, Mari? Jā, veiksmīgi. Uz sakariem, vai ne? Nedzi? Uz sakariem. Neko viņam arī paši braukā ar jumta teltiem uz jumta, kā saka. Viss. Davai, es laižu dabā. Tiekamies. Viss turpinās skaties. Gulēšana jumta teltī mums jau neliela pieredze ir, vai ne, Sieņi? Mazliet. Ko tu vari pastāstīt? Nezinu, ļoti ērti, praktiski, bez mietiņiem, bez parastām teltīm. Jā, es jau tiešām ir priecīga, tāpēc, kad nav vairs tie mietiņi jāliek kopā parastā telts, jāliek uz zemes, tur tad jātiek galā no visādiem šitādiem te čiekuriem, tad spiež, tur labi, tur matacīts velkos, bet tas, ka tā uzlikšana mieti velkos. Bet jā, bet mums jau arī bija no Decathlon tās apaļās ātrās telts, tās jau arī foršas, ne? Nē, nu arī ir, jā. Bet šī ir labāk, vai ne? Nav jāpumpē matracīši, piepuši man te jau ir matracis. Mums tiek abatiņas, kur var salikt visu kaut ko, tā lai nepazūd, nemetājas.
taču var atrast. organizēt Jā. sešas kabatiņas tādas ir. Matracis ir reāli mīksts, forši. Tad tev apmierina matracis? Jā, Būs labi, jā. jā, patīk. Jā, reku, sānos arī ir pa kabatiņai. Tagad tāds tumšs, jā. Šeit ir iebūvējams apgaismojums, rekur ir pults. Powerbanku izmantojam pašu savu. Un reku lampiņa iedegās, tagad mēs ieslēdzam. Jā, rekur ir apgaismojums. Un intensitāti mēs varam tumšāk un gaišāk. Jā, vidējā poga ir siltā vai augstā gaisma. Un malējās ir uz augšu intensitāte un uz leju. Šeit ir moskīta tīkls abās pusēs un priekšpusītē. Ja. Trepsus uzliekams ir vai šajā pusē, vai galā, vai šajā sānā. Tas ir evakuācijas brīdī 3 izejas. Jā, tikai treps gan ir vienā pusē. Un gulēšanu jūs izvēlaties paši, kā jūs gribat. Jūs varat galu likt šajā pusē, ka jūs pamosaties, un jums ar skatu ir šādi te jūs skatāties čilojot uz āru, ja? Vai vienkārši galvu vai tajā pusē. Tas ir, atkarīgs no pašiem, kā jūs gribat. Jā, un materiāls ir ūdens necaurlaidīgs. Konkrēti šis ir divvietīgs. Un 2 cilvēkiem, skatos, tas būs pilnīgi ideāli. Ejam tagad ārā, es tev parādīšu nojumi. Šeit priekšā uzliekam nojumu. Ir iegādājums atsevišķi vai kompletā, kā jūs vēlaties. Šādi, es jau biju izpakojis ārā. Ir nojume, mieti, pati nojume. Tagad mēģināsim viņu pielikt baigi augsti. Tas, kad uz džipa ir baigi augsts, tad jāieliek iekšā tajā rāvēslēdzē. Izdarīsim vienkāršāk tā, kad es tā uztaisu klipsīt un jau ir uzstādīt, ja? Tas klipsīts, ja? Un tagad ir gatavs. Nojuma gatavu. Kad skatīties. Te ir tāda, viņa ir primāra. Nav tā, ka viss sāns aizsēc, bet vismaz, ja gadījumā kas no lieta, jūs varat pasargāties. Lūk, piemēram, ideāli šajā gadījumā, kad mums bagāžnieks varās uz šo pusi, ka mēs nekāpjam pa galu iekšā, šeit tu vari komunicēt, darboties. Un, reku, piemēram, mums bagāžniekā kaut kāds mantas ir, mēs varam attaisīt vaļā, šeit darboties, lai apakšā. Tāpat tās arī galdiņi var uzklāt un primāri no lietu pasargāties, apsēsties vai, vienkārši ieturēt pusdienas, vienalga, ko darīt. Šādi te kopumā viss izskatās no malas. Šādi. Kas vēl, jā, bonusā ir jumta šķērstiņi, jumta teltī. Tā kā jūs to jumta šķērstiņiem, kas jūs paši jumti, jūs varat uzlikt, tur jumta kasti pat reāli var uzlikt. Es esmu redzējis kaut kur Instagramā profilā bija, kad uzliek pat arī jumta kasti. Jumta kastē tev ir pilns ar visādām šmotkām. Tu izkrāmē no jumta kastes ārā visu un vienkārši pacel augšā, jo tie amortizatori tur un nav jāuztraucās, ka viņam kaut kas tur notiks, ka viņi neturēs to slodzīti. Jā, viņi mierīgi turēs. Vēl variants, jūs tur varat likt kaut kādu boksu, turēt kaut kādas mantas. Tāpat tās arī rekur ērts variants, ka supu var pārvadāt, jā. Aiztaisīt cietu, uzliki 1, 2, cik tur supas vajag, vienalga ko. Īsti nevaram sagaidīt tagad, kad mēs dosies. Mēs taču ko galvenais tagad, kas mums ir galvenais jāizdara, ko mēs gribam izmēģināt? Mēs gribam izmēģināt tā, ka mums šī jumta telts laiks stāv stacionāri. Guļamais, spilvens, viss tādas lietas aizņem ļoti daudz vietas salonā, un lai mēs to nekrāmētu, neaizsist salonā brīvu vietu, mēs gribam maksimāli atbrīvot visu. Mēģināsim izklāt guļamaisu, izklāt spilvaņus visu un mēģināsim aizvērt ar visu vāku. Sanāks mums jau, kā domā? Spilveņus jau nē. Spilveņus arī, jo šie spilveņiem ir domāti piknikam arī. Spilveņus arī visu, lai neesat vieti, mums zinām, ka kompletiņš mums tur ir, ne? Viss. Labi. Jā, šādi te kokvilns, bet viņus mums taisīsim pilnībā vaļā. Jā. Pilnībā klājam vaļā. Sieva kāps augšā, pēc tam tur izklās. Hop. Ļoti labi guļamaisi. Koku vilnas. Nav poliesters. Jo sintētiskie vairāk tā kā ir karsti. Viņi vairāk tā kā pie miesas līp klāt. Šie vispār ļoti labi. Koku vilna. Ērti. Patīkam pie miesas. Un vēl ir forši šādi spilventiņi.
Viņas atturā, viņa tā piepūšās. Arī ar koku vilnu. Ļoti fēni. Labi, kas tur tāds ir parāda atais vaļā? Pie rāvēs slēdzies kaut kur, man liekas, parāda vaļā. Jā, šos var mazgāt. Nu, pārvalk var mazgāt, un viņš ir šitās te tā kā putoplast, tā kā gumija, tāds, nu, tāds švammīte tāda, jā, baigi labi, viņi forši saplok. Nu, šitos izklājam vienkārši, jā, skatī, saliekam visu un taisam ciet. Šeit kaut kur? Jā, es domāju, ka tā vienkārši arī atstāja. Esmu mietiņas izņēmis ārā, jā, tagad velc kopā. Lēnītēm, jā, pievelc. Un tagad būsim klāt jau, tad mēs šito te stumjam iekšā. Es šito nevaru. Viss pagaidi. Es jau nerāvu, viņš pats. Tagad ir jāpičkā iekšā, sānas pičkājam iekšā. Bet pēc iespējas tālāk tur stumj, jā. Viņš tā stumjam iekšā, šito arī. Viens mīnus ir, jā, kad mašīna ir augstā, tev tas viss ir baigi augstu viss. Izņem to ārā par atslēgu. Jā, tās ieliks šito vienkārši iekšā. Visu tā mierīgi. Mums no sākuma jāpiešaujās ir. Visam baigi jāpiešaujās mums ir. Bet vieglāk ir nekā telti. Protams. Pāris reizes saliks, iemanīsimies, kā tas viss liekās kopā. Un tad jau būs pavisam vienkārši. Kā viss, guļamais paliek tur iekšā. Guļamais, viss paliek, viss salīda iekšā. Viņš jau pieplacinās, man liekas. Jā, viss pieplacinās. Īsumā mēs pat pēc sajūtām bija tā, ka vēl varētu īsumā kaut ko ielikt, jo trepes jau arī iet virspusē. Un ar atslēdziņu mēs vienkārši nobloķējam to, lai šitais nekrīt vaļā tāds. Tagad laiks ir mums doties pie dabas. Prieks, kad skatieties, ierakstiet komentāru, kā jums patīk jumta telts, ir pieredze vai nav pieredze. Es jau saku čau. Spiežam laiku. Jā, spiežam laiku, rakstiet komentārus, tiekamies. Čau visiem. Čau. Laižam pie dabas. Laižam. Sunīt, laižam. Braucam. Sunīt ar vajag, jā. Neaizmirstam. Sunīt. Riko, Laidīsim. braucam. Davai, nāc, brauksim. Braucam, jā. Hop. Viņam savā bodiņā te mājiņa.